Brālis ir tavs basketbola elks? Viens no. Piemērs? Jā? Jā. Jā. Viņš vienkārši parāda raksturu. Es domāju, no viņa varētu tiešām paņemt raksturu un gribu spēku. Mm-hmm. Jā. Tevi šīs sadaļas divas, ko tu nosauc, nu, cik tā ir dominanti liela raksturs, gribas spēks, kas ir izteikts tāds ļoti? Slinkāks esi par Odeonu? Nedomāju. Nedomāju? Nedomāju, bet jebkurā gadījumā nu, tas man palīdz motivēties. Nu, es redzu, ka man brālis tur ir sasniedzis to mm-hmm. un to. Un tas vienkārši palīdz pašam motivēties. Tu pašam bija liels pārsteigums, kā mēs vairāk tā kā pa brāli, nu, bet nu, nekas cits neatliks šobrīd. Ka viņš jau pirmajā sezonā Ziemeļamerikā tā ieķērās tajā iespējā. Nu, es biju priecīgs. Jā, bet pārsteigums tas nebija? Bija pārsteigums. Jā. Bija pārsteigums gan viņam pašam, gan mums visiem. Un mm-hmm. Vienīgais, kas atlika, bija priecāties par viņu. Mm-hmm. Kā ar vectēvu lomu? Mēs pie Rodeona esam daudzkārt arī pieminējuši to, ka vectēvs, kurš ir basketbola treneris, ir daudz darījis jūsu labā. Nu, zin kā, Rodeons pirmais mazdēls, ja? Un mēs te redzam, ko viņš ir atvedis. Tas ir drafts, ja? 2018. Gads. Jā. Rodeons tiek nodraftēts, te mēs redzam arī aģentu Artur Kalnīt un tevi. Vectēvu loma tavā karjerā? Milzīga loma. Viņš no pašas bērnības, nu, katru soli, ko es uzdevis savā karjerā, viņš vienmēr bijis līdzās, mm-hmm. vienmēr palīdzējis, atbalstījis un vēl joprojām tas arī notiek. Es domāju, viņš ir mūsu tāds motors basketbola ziņā, yeah. manā un Rodeona, kā motivācija un viņš arī māca mūs visu. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV. Un Shortcut Films.